Re, viss ēters ir te! Līdz ar ārkārtējo situāciju un prasību daudziem nodarbinātajiem obligāti vakcinēties pret Covid, notiek izmaiņas darba tirgū. Sludinājumi, kuros iekļauj prasību par sertifikātu, jau ir kļuvuši par realitāti. Eksperti pieļauj, ka vakcinācijas pienākums varētu radīt divus dažādus darba tirgus – vakcinētajiem un nevakcinētajiem, kā arī veicināt bezdarba līmeņa kāpumu. Cik lielu? To pagaidām grūti prognozēt. Turpina Ilja Kozins. Reģistrētā bezdarba līmenis septembrī bija 6% no valsts ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem. Tie ir vairāk nekā 50 tūkstoši cilvēku. Zemākais septembra rādītājs bija 2019. Gadā, kad bezdarba līmenis nokritās zem 6%. Pagaidām gan ir grūti prognozēt, kā vakcinācijas pienākums ietekmēs bezdarba līmeni nākotnē. Mēs neredzam nekādu indikāciju, kas rādītu, kad jaunie noteikumi varētu kaut kādā veidā palielināt bezdarbnieku rindas. Kāda būs situācija nākotnē, to pieļauj mēs redzēsim novembra vidū. Taču ietekme neapšaubāmi būs pārliecināt Latvijas televīzijas uzrunātie personāla atlases speciālisti un ekonomisti. Pēc CV Online Latvija vadītāja Aivija Brodiņa domām prasību vakcinēties valsts un pašvaldības sektorā strādājošajiem varētu stimulēt šo cilvēku pārēju uz privāto sektoru. Darba devēja no privātā sektora, viņi var sagaidīt lielāku šo interesantu skaitu. Tā kā tajā pat laikā ir jāskatās, noteikti arī privātajā sektorā būs darba devēja, kuriem iesam jau šobrīd šī vakcinācijas atvere ir ļoti augsta, un tad viņi arī noteikti izvērtēs tikai kandidātus, kuri ir vakcinēti. Jau šobrīd internetā ir atrodami sludinājumi, kuros ir iekļauta prasība par sadarbspējīgu COVID-19 certifikātu. Piemēram, šeit tiek meklēts būvinženieris. Atskaitot prasību par attiecīgo izglītību un B kategorijas autovadītāja apliecību, saraksta beigās ir atrodama prasība par COVID-19 certifikātu. Turklāt eksperti norāda, ka atrast pietiekami daudz darbinieku ar COVID-19 certifikātiem varētu būt grūti. Mēs neviens nevaram atlaist, piemēram, 100 un 200 darbiniekus un cerēt, ka aiz durvīm stāv nākamies 100 vai 200 ar sertifikātiem. Vienīgā izeja no esošās situācijas ir panākt, lai lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju pabeigtu vakcinācijas kursu. Pretējā gadījumā pieaugs sloks valsts sociālajam budžetam. Daļa no šiem cilvēkiem aizies uz bezdarbniekiem, jā, saņems šo pabalstu, kas atkal būs sloks mūsu, teiksim tā, nodokļu sistēmai, un kas atkal būs lieli izdevumi saistībā ar bezdarbnieku pabalstiem. Atskaitot bezdarba līmeņa iespējamo pieaugumu, vakcinācijas pienākums darba tirgū varētu radīt situāciju, kurā vienas iedzīvotāju daļas labklājība augs, bet citiem pārsvarā nevakcinētiem ienākumi samazināsies. Tas var radīt tādu duālu situāciju darba tirgū, kad no vienas puses mums ir izteikts darba spēka trūkums un visticamāk tādēļ arī atalgojuma pieaugums, teiksim, vienā sabiedrības grupā, vienā darbas tirgus grupā, jā, un savukārt augstāks bezdarbs un algu stagnācija vai pat ienākuma samazinājums darbiniekiem, teiksim, citā darba tirgus segmentā. Tikmēr privātā sektora uzņēmumi domā par vairākiem risinājumiem, kā vakcināciju veicināt savu darbinieku vidū. Piemēram, apmaksājot COVID-19 testus darbiniekiem, kamēr viņi nav pabeiguši vakcinācijas kursu, vai organizējot vakcināciju darba vietā. Ilja Koziņ, Cingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas Tele.